His Divine Grace, A.C. Bhakti Svāmī, Srila Prabhupada ki jai. ISKCON's Founder-Acharya, Srila Prabhupada ki jai. Grantharaj Srimad Bhagavatam ki jai. Shri Shri Gaunitai ki jai. Sankirtan Yajna ki jai. Go Premanande. All glories to their song devotees. Hey Krishna. Slava Sabrabsham Sapradna. Hey Krishna. Slava Sabrabsham Sapradna. Hey Krishna. Slava Shri Guru Ishri Gauranga. Gauranga. Slava Srila Jai Srila Prabhupada. Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 5, Devasa Muni's life spared. Šimad Bhagavatam šodien lasām 9. dziedājums 5. daļā, 8. no 8. līdz 20. pantiem tūks mums teksti. Yeah, we're beginning from text 8, but then we're going to read through to verse 20. Jā, mēs sāksim ar 8. tekstu un tātad virzīsimies līdz pat 20. tekstam. Because there's a whole lot of verses that have that purpose. Jā, tur ir ļoti daudz tekstu pēc komentāra, tātad veseli 12. So, you have the Latvian language Bhagavatam, right? No, but I translated. No, I'm just joking. Yes, of course you can translate it. Hopefully someone will. Well, okay. I'll read the Sanskrit, how's that, verse by verse? And you do the translation verse by verse. Right. Okay, so verse 8. Yada visrishtas tvam ananjanena vai balam pravishto jita daijadanavam bahudalor vangri shirodarani rischan ajasram pradane virajase. 8. teksts, latviešu valodā tulkojums. Ak nenogurdināmais, kad Dieva augstākā personība sūta tevi pie Daiķu un Danavu karotājiem, tu nenogurstoši nogriez viņiem rokas, caurdur viņu vēderus, nogriez augšstilbus, kājas un galvas, nekad nepametot kaujas lauku. So tvam jagatrana kala prahanaye nirupita sarva sahogadapita viprasya chasmat kuladaiva hetave videhi badram tadanugrahoni hina. Ak visuma aizsargātāji, Dieva augstākā personība izmanto tevi kā savu visvareno ieroci, lai iznīcinātu skaudīgos ienaidniekus. Es lūdzu tevi mūsu ģimenes labā saudzēt šo nabaga brāmanu. Es to pieņemšu par lielu žēlastību. Yad yasti datam ishtam va swadarmo va swanustita kulam no vipradaivam ched duijo bhavatu vijvara. Ja mūsu ģimenē žēlastības dāvanas tika dotas cienīgiem cilvēkiem, ja mēs veicām visus nepieciešamos rituālus un ziedojumus, ja mēs pareizi pildījām savus pienākumus un sekojām viedo brāmana padomam,
tad es lūdzu tevi par visiem mūsu nopelniem atbrīvo šo brāmanu no tavu staru karstuma. Yadino Bhagavan Prita Eka Sarva Gunashraya Sarva Bhutatva Bhavena Dvijo Bhavato Vijvara. Ja Dieva augstākā personība, kurai nav līdzvērtīga, kas ir visu garīgo īpašību un visu dzīvo būtņu dzīves avots, ir apmierināta ar mani, tad lai brāmans Durvasa Muni tiek atbrīvots no tava karstuma sagādātajām mokām. Shri Shukaruvacha Iti Sam Stuvato Ragyo Vishnu Chakram Sudarshanam Ashamyat Sarvato Vipram Pradahad Raja Yasnaya. Šukadeva Svāmī turpināja, pēc tam, kad valdnieks veltīja lūkšanas Sudaršanu Čakrai un kungam Višnu, Sudaršana nomierinājās un pārstāja vajāt brāmanu Durvasu. Savukto Stragni Tapena Duravasa Swastimams Tata Prasya Shamsa Tam Urdisham Yunjana Paramashisha. Durvasa Muni ārkārtīgi spēcīgais mistiķis patiesi priecājās par iespēju aizbēgt no Sudaršanas čakras liesmām. Viņš slavināja Maharaģa Sambarīšas tikumus un dāvāja valdniekam vislielākās svētības. Durvasa Uvacha Ahoananta Dashanam Mahatvam Drishtam Ajame Kritagaso Piyad Rajan Mangalani Samihase. Durvasa Muni teica, mans dārgais valdnieks, šodien es esmu sapratis Dieva augstākās personības Bhaktu diženumu, jo neskatoties uz maniem apvainojumiem, jūs lūdzāties par manu labklājību. Dushkara Konu Sadhunam Dustyajo Va Mahatmanam Yai Sangrahito Bhagavan Sattvatam Rishabho Hari. Tiem, kas ir sasnieguši visaugsto kungu, tīro Bhaktu kungu, nav nekā neiespējama un nekā tāda, no kā viņi nevarētu atteikties. Yan namasruti matrena puman bhavati nirmala tasya tirtha padakim va dasanam avashishyate. Kas gan nav iespējams Dieva augstākās personības kalpiem, par Dieva kunga svētā vārda skaņa attīra cilvēku no materiālajiem sārņiem. Rajan anugrahito ham tvayati karunatmana madagam prishtata kritva pranayan me birakshita. Ak, valdniek, lai gan es tev aizvainoju, tu izglābi man dzīvību, tāpēc es esmu tev ļoti pateicīgs par tavu celsirdību. Rajatam akrita hara Pratyagamana Kankshaya Charana Vupasangrihya Prasadya Samabojayat. Gaidot Durvasa Muni atgriešanos, valdnieks neko neēda, tāpēc, kad biedais Durvasa Muni atgriezās, viņš nokrita pie viņa lotospēdām, cenšoties viņu iepriecināt un pēc tam piedāvāja viņam dažādus krēsmus ēdienus. So Shidvadritam Anitam Atityam Sarvakamikam Triptatma Nripatim Praha Bhujyatam Iti Sadaram. Tā Maharaģa Ambarīša ar lielu godu uzņēma Durvasu Muni, kurš pēc daudz garšīgi ēdienu baudīšanas bija tik apmierināts, ka sirsnīgi jautāja valdniekam: Lūdzu, uzēd arī tu? Okay, so now we come to verse 20, which... Oh, okay. All right, so we'll do responsively. Prito Sme Anugrahito Sme Tava Bhagavatasya Vai Darshana Sparshanalapair Atityenatma Medhasa Pritos Myanugriho
nugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapaya. Atityenatma medasa. Pritosmi anugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapaya. Atityenatma medasa. Pritosmi anugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapaya. Atityenatma medasa. Пожалуйста. Pritosmi anugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapar. Atityenatma medhasa. Pritosmi anugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapar. Atityenatma medhasa. Mataji. Pritosmi anugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapaya. Atityenatma medasa. Vishwa Atma Mataji. Pritosmi anugrihitosmi. Tava bhagavatasya vai. Darshana sparshana lapar. Atityenatma medasa. Do that последний перевод. Prīkāh. Apmierināts. Asmi. Es esmu. Anugrihitah. Tas, kurš izjūt labvēlību. Asmi. Es esmu. Tava. Tevi. Bhagavatasya. Tīru bhakti. Vai. Patiesi. Darshana. Through seeing you, because of seeing you. Jā, redzot tevi. Sparšanā. Pieskaroties tavām pēdām. Alāpai. Un runājot ar tevi. Atitjenā. Viesmīlību. Atmamēdasā. Ar manu saprātu. Translation. Devasamuni said, I'm very pleased with you, my dear king. At first I thought of you as an ordinary human being and accepted your hospitality, but later I could understand by my own intelligence that you are the most exalted devotee of the Lord. Therefore, simply by seeing you, touching your feet and talking with you, I have been pleased and have become obliged to you.
Durvasa Munī teica, mans dārgais valdniek, es esmu ļoti apmierināts ar tevi. Sākumā es tevi uzskatīju par parastu cilvēku un tāpēc vienkārši izbaudīju tavu viesmīlību. Bet tad es pats sapratu, ka tu esi visaugstākā dieva kunga Bhakti. Tāpēc, skatoties uz tevi, pieskaroties tavām pēdām un runājot ar tevi, es izjūtu lielu gandarījumu un tagad esmu tev parādā. It is said, Vaishnavera Kriya Mudra Vigyeha Nabujaya. Chaitanya Charitamrita Madhya Lila, chapter 23, verse 39. Even a very intelligent man cannot understand the activities of a pure Vaishnava. Therefore, because Durvasa Muni was a great mystic yogi, he first mistook Maharaj Ambarish for an ordinary human being and wanted to punish him. Such is the mistaken observation of a Vaishnava. When Durvasa Muni was persecuted by the Sudarshan Chakra, however, his intelligence developed. Therefore the word Atma Medasa is used to indicate that by his personal experience, he could understand how great a Vaishnava the king was. When Durvasa Muni was chased by the Sudarshan Chakra, he wanted to take shelter of Lord Brahma and Lord Shiva, and he was even able to go to the spiritual world, meet the personality of Godhead, and talk with him face to face. Yet, he was unable to be rescued from the attack of the Sudarshan Chakra. Thus he could understand the influence of a Vaishnava by personal experience. Durvasa Muni was certainly a great yogi and a very learned Brahmin, but despite his being a real yogi, he was unable to understand the influence of a Vaishnava. Therefore it said, Vaishnavera Kriya Mudra Vigyeha Nabujaya. Even the most learned person cannot understand the value of a Vaishnava. There is always a possibility for so-called Gyanis and Yogis to be mistaken when studying the character of a Vaishnava. A Vaishnava can be understood by how much he is favored by the Supreme Personality of Godhead in terms of his inconceivable activities. Rakstos ir teikts, Vaishnavera Kriya Mudra Vijnehāna Nabujaya. Tātad pat ļoti gudrs cilvēks, viņš nespēja izprast līdz galam Vaishnavu darbību jēgu. Tāpēc Durvasa Muni, diženais jogs mistiķis, sākumā kļūdaini pieņēma Maharāģu Ambarišu par vienkāršu cilvēku un pat gribēja viņu sodīt. Tas notiek tāpēc, ka cilvēki nepareizi uztver Vaišnavus. Taču sods, kādu viņš saņēma no Sudarshanas čakras, tas palīdzēja Durvasa Muni kļūt gudrākam. Tāpēc šeit tiek izmantoti vārdi Atma Medhasā. Tas nozīmē, ka viņš uz sava personīgā piemēra pārliecinājās par to, kāds dižens Vaišnavs bija šis valdnieks. Tad, kad Sudarshana čakra dzinās pakaļ, Durvasa Muni mēģināja aizbēgt un iegūt patvērumu pie kunga Brahmas, pie kunga Šivas un pat nokļuva līdz garīgajai pasaulē. Tajā viņš satikās ar pašu Dievu augstāko personību, aprunājās ar viņu un tā viņš netika vaļā no tā, ka Sudarshana čakra viņam sekoja. Tas deva viņam iespēju tātad atkal uz personiskā piemēra pārliecināties par Vaišnavu diženumu. Kaut arī Durvasa Muni nepārprotami bija liels dižens, jogs un skolots brāmans, viņš neuzreiz varēja saprast, cik diženi ir Vaišnavi. Tāpēc ir teikts, Vaishnavera Kriya Mudra Vijnehāna Nabujaya. Tātad pats izglītotākais cilvēks, viņam nav pa spēkam, viņa spēkos nav līdz galam novērtēt Vaišnavu diženumu. Cenšoties izprast Vaišnava dabu, tā saucamie Gyāni un jogi vienmēr var kļūdīties. Novērtēt Vaišnavu var tikai saprotot, cik labvēlīgs ir pret viņu
ir pret viņu Dieva augstākā personība, kura ļauj viņam veikt neiedomājamas varoņdarbus. Pritos myanu grihitosmi tava bhagavatasya vai darshana sparshana lapayar adityenatma metasa. Devasamuni said, I'm very pleased with you, my dear king. At first I thought of you as an ordinary human being and accepted your hospitality, but later I could understand by my own intelligence that you are the most exalted devotee of the Lord. Therefore, simply by seeing you, touching your feet and talking with you, I have been pleased and have become obliged to you. Un tātad, kur Vasamunī teica, mans dārgais valdniek, es esmu ļoti apmierināts ar tevi. Sākumā es tevi uzskatīju par parastu cilvēku un tāpēc vienkārši izbaudīju tavu viesmīlību. Bet tad es pats sapratu, ka tu esi visaugstākais Dieva kungu Bhakta. Tāpēc, skatoties uz tevi, pieskaroties tavām pēdām un runājot ar tevi, es izjūtu lielu gandarījumu. Un tagad esmu tev parādā. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhakti Svāmī Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachane Nirvishesha Shunyavadi Pastitya Shatane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauravata Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchikaptarubhyascha Sindhubhya evacha Pattam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Vaishnavebhyo Namo Namaha. Yes, so I think you're all familiar with the basic story up to this point. Es domāju, ka jūs visi esat lietas kursā par šo te stāstu, līdz tam, par ko šeit tiek runāts vismaz. How Vasamuni offended Maharaj Ambarish. Kā tur Vasamuni apvainoja Maharaja Ambarishu. And because Maharaj Ambarish is so extremely dear to the Lord, un tāpēc, ka Maharaja Ambarisha ir tik ļoti dārgs Dieva augstākajai personībai, the Lord sent his Sudarshan Chakra to destroy the offender, Vasamuni. Un tāpēc Dieva augstākā personība nosūtīja savu Sudarshan Čakru, lai tā tiktu galā ar šo te apvainotāju, Vasamuni. At the end of the purport, Prabhupada makes the point that you can understand a Vaishnav, like the level of a Vaishnav, by how much the Vaishnav is favored by the Lord. Jā, un komentāru beigās Šrila Prabhupāda uzsver, ka jūs varat saprast vai izprast Vaišnavu tikai saprotot to, cik pret viņu ir labvēlīgs Dievs. So in this case, Maharaj Ambarish was favored by the Lord, that the Lord sent his disc to destroy the person who was trying to kill him. Jā, un šajā gadījumā jūs varat redzēt, kad Maharaj Ambarish bija tik iemīļots, kad Dieva augstākā personība sūtīja savu ieroci Sudarshan Čakru, lai tā tiktu galā ar šo te apvainotāju Vasamuni. Yes, that type of special intervention of the Supreme Lord in our lives, well, it depends, at least to some degree, on how seriously the Lord takes us. Jā, un tātad šī te Dieva augstākās personības iejaukšanās mūsu dzīvē, tā ir atkarīga no tā, tātad kā Dieva augstākā personība attiecās pret mums vai cik viņš nopietni mūs uztver. So in the case of Vasamuni himself, of course, he is not really a devotee. Šajā gadījumā, ja mēs runājam par Vasamuni, tad viņš īsti nav bhakta. He is a Vedic sage. Viņš ir vēdu viedais. He is a learned Brahmin. Jā, viņš ir skolots brāhmans. He has mystical powers. Viņam ir šīs te mistiskās spējas. But he doesn't really have bhakti, certainly. If he has any, he doesn't have much.
Viņam nav bhakti, un pat ja ir, tad ļoti nedaudz. But still, the Lord takes him seriously enough to make a big effort to correct him. Bet joprojām Dieva augstākā personība viņu uztver tik nopietni, lai pieliktu savas pūles un veiktu kaut kādas koriģējošās darbības attiecībā pret Durvasa Muni. Initially, the Sudarshan Chakra pursued Durvasa Muni for 1 year. Sākotnēji Sudaršana čakra dzinās pakaļ Durvasa Muni veselu 1 gadu. And Durvasa Muni is running and approaching different people for shelter. Un Durvasa Muni visu laiku bēga no viņas un mēģināja patvērties pie dažādām personībām. And Sudarshan Chakra is following. Un Sudaršana čakra neatkāpās no viņa un turpināja sekot. You know, the Sudarshan Chakra can move very fast. Un ziniet, Sudaršana čakra var pārvietoties ļoti ātri. So if he wanted to, he could have just wiped Durvasa Muni out in the first few seconds. Un ja Sudaršana čakra patiesi to vēlētos, viņi varētu Durvasa Muni tikt galā vienkārši pāris sekundēs sākotnēji. So he didn't need to chase him for 1 year to catch him. Viņai nevajag, pēc idejas viņai nevajag pielietot tik ilgu laiku, lai noķertu viņu un pārmācītu. Rather, by some arrangement of the Lord, Sudarshan Chakra was sort of threatening, but not actually just coming in and destroying him. Jā, bet saskaņā ar Dievu augstākās personības nodomu, Sudaršana čakra viņam dzinās pakaļ un tādā veidā, lai viņš izbaudītu visu laiku apdraudējumu un nevis uzreiz, kā saka, tikt ar viņu galā. Anyway, it's just, there are many interesting aspects to this whole pastime. Šeit ir daudz interesantu aspektu attiecībā uz šo te līlu. Because Durvasa Muni, he's a famous personality. Jo Durvasa Muni, kā jūs zināt, viņš ir ļoti pazīstama personība, slavena. And there are places in which some sort of Vaishnava character is displayed by him. Un ir atsevišķi momenti, kuros viņā šīs te Vaishnava īpašības ir kaut kādā mērā atspoguļotas vai parādītas. But not here. Bet ne šeit. At least not until right now. Vismaz ne līdz šim brīdim. And an interesting point about the character of Maharaj Ambarish. Un interesants moments ir par Maharaj Ambariša īpašībām raksturu. He had fasted for 1 year. Viņš tātad ieturēja gavēni 1 gadu. A special Ekadasi fast. Jā, ļoti īpatnēji specifisks Ekadaši. Now, of course, he drank some water. Un tagad viņš padzērās ūdeni. We could open some windows, maybe. Varbūt kāds var atvērt lodziņu. Right, so, yes, Maharaj Ambarish. Now, Durvasa was there. Now he's being chased by the chakra for 1 year. Jā, un tātad Durvasa bija tur un 1 gada garumā Sudaršana čakra dzinās viņam pakaļ un viņš no viņas bēga prom. And we just read in one of the last verses how Maharaj Ambarish had been fasting again until Durvasa returned. Mēs vienā no šiem te pantiem lasījām, kā Maharaj Ambariša turpināja badoties, kamēr Durvasa Muni atgriezās. That's a serious fast. Tas ir ļoti nopietnas gavēnis. Janmastami Buddha's skora, Cheras message, not a bit. Drīz būs Janmastami aptuveni pēc mēneša. We have to fast till midnight. Mums ir jāiet gavēnis līdz pusnaktī. How about for 1 year? Kā būtu ar 1 gadu? Anyway, it's a bit inconceivable that is the character of Maharaj Ambarish.
Tā vai savādāk, bet šeit mēs varam redzēt Maharaja Sambariša šo te vienu no raksturu iezīmēm. Anyway, if you've been following the story, then you would know that now Devasa Muni, his state of mind has very drastically changed. Ja jūs šobrīd sekojāt līdzi, tad jūs varat saprast, ka šajā te brīdī Devasa Muni, tā kā prāts, viņš ir ļoti, ļoti izmainījies. He was going to kill Maharaj Ambarish for this very small, actually, really, it wasn't even an offense. Un sākotnēji viņš bija gatavs nogalināt Maharaja Ambarišu par apvainojumu, kas īstenībā pat nav īsti uzskatāms par apvainojumu. But by the mercy of the Sudarshan Chakra, his consciousness changed. Bet pateicoties šeit te Sudarshanas čakras pakaļdzīšanās ietekmei, viņa apziņā patiesi mainījās. Prabhupada talks about different categories of people learning the same lesson in sort of different times. Prabhupada šeit runā par cilvēkiem, kuri tā vai savādāk saņem šīs te mācības dažādos veidos. The best category of devotee or this category of person is someone, they just hear that to do something is wrong, and then that's it. Then they decide, right, I will not do that. Tātad visaugstākajai kategorijai pieder tie cilvēki, kuri ir izdzirdējuši paši, ka to, ko nevajag darīt, un viņiem ir uzreiz skaidrs, un viņi pieņem to, ka jā, tas tā ir, un viņi to nedara. Then there's another category which is somewhat worse. Un tātad ir nākamā kategorija, kas ir mazliet jau zemāka. They hear the same information that we should not do something, but they don't accept it or don't understand it. Viņi tātad dzird un saņem šo informāciju, ko nevajadzētu darīt, bet viņi īsti līdz galam to tā kā nepieņem. Like, just as an example, they hear, you should not steal. Piemērs tāds, viņi dzird, saprot, viņi izdzird, ka zakt nav labi. But they don't get the message. Bet viņi īsti neizprot līdz galam šo te informāciju. Then they see someone else steal and get caught and get punished, and then they understand, oh yeah, I must not steal. Un tad, kad viņi redz, ka kāds cits zog un viņš tiek pieķerts un sodīts, tikai tad viņiem aiziet līdz saprātam, ka, jā, tagad es saprotu, jā, zakt nav labi. Then a third category, which is again somewhat worse. Un tā tad nākamā kategorija, kas ir jau vēl zemāka. They hear that you must not steal, but they don't get it. Viņi tātad dzird, ka zakt nav labi, bet viņi to nesaprot un nepieņem. They see someone steal and get caught and get punished, but they don't get it. Viņi redz, ka kāds zog, tiek sodīts, noķerts, bet viņi tāpat to līdz galam neizprot, nepieņem. And then they steal themselves and get caught and get punished, and then they understand, oh yeah, it'd be better not to steal. Un tikai tad, kad viņi paši zogot tiek pieķerti un sodīti, tad viņiem līdz galam aiziet, kad jā, tomēr laikam zakt nav labi un tā darīt nevajag. And then there's a fourth category, which is the worst. Un tad ir ceturtā kategorija, kas ir pavisam slikti. So they hear, they don't get the message. Viņi klausās, viņi neizprot. See someone steal, get caught and punished, but they don't get the message. Viņi redz, ka kāds zog, tiek noķerts, sodīts, bet viņiem joprojām nepielec. Then they steal and get caught and get punished, but they don't get the message. Un tad viņi zog, tiek pieķerti, sodīti, bet viņi tāpat līdz galam to nesaprot. So that's the fourth category. They're sort of, you cannot really correct them. Jā, un tā ir ceturtā kategorija. Īstenībā jūs redzat, ka viņus pat nevar īsti izmainīt, jo viņiem neaiziet šī te mācība, viņi nepieņem un neizprot. So Prabhupada made the point that if you can be in the first category and learn just by hearing what to do, what not to do, that's best. Un Prabhupada saka, ka ja jūs piedarat šeit pirmajai cilvēku kategorijai, kad jūs vienkārši dzirdat, ko nevajag darīt, jūs to pieņemat, saprotat un pielietojat savā dzīvē, tas ir pats labākais. But if you can't do that,
at least, if you can be in the third category, that may be acceptable. Bet ja jūs to nevarat, tad līdz šai trešajai kategorijai, tas vēl varētu būt pieņemami. Means you learn by your mistakes. Jā, tātad, kad jūs mācaties no savām kļūdām, then, it's possible for you to make progress. tad ir iespējams, ka jūs progresēsiet. But if you're in the fourth category, Bet jūs esat šajā ceturtajā kategorijā, well, then basically you're off the scale. tad jūs esat, kā saka, ārā no šīs te korekciju ietvera. Haribol, das vidanya. You cannot really be successful. Tad jūs nevarat īsti būt veiksmīgs. And sometimes some people who have very deeply ingrained bad habits, Un dažkārt cilvēkiem, kuriem ir šie te slikti ieradumi ļoti tā kā iesēdušies viņos, they can only learn by some severe punishment. viņi var mācīties tikai no tāda ļoti nopietna, izjūtot vai sastopoties ar ļoti nopietnu sodu. It is called, sometimes it's called tough love. Dažreiz to sauc angliski tough love izteiciens, latviski tas būtu smagā mīlestība. Es nezinu, lai latviski tā saka, bet labi, lai būtu. Anyway, yeah. So this is the category of Durvasa Muni. Jā, šī ir tātad kategorija, kurai pieder Durvasa Muni. He had to be punished. Viņam bija jābūt sodītam. And he was that close to being destroyed. Viņš bija tā kā tikko parādīja tik tuvu, lai viņš vispār tiktu iznīcināts. Then he met the Supreme Lord. Then he understood. Un tad viņš sastapās ar Dievu augstāko personību un tikai tad viņš saprata, vai viņam pieleca. Yeah, so now of course he is manifesting the benefit he got from being punished. Un šobrīd tātad viņš izrāda to labumu, ko viņš ieguva, pateicoties tam, ka viņš tika sodīts. Yeah, so some people and maybe some devotees, they, in order to get them to stop doing some nonsense, they have to be punished. Un, kā jūs redzat, cilvēki un pat arī bhaktas, lai viņi pārstātu darīt muļķības, dažreiz ir nepieciešams, kad viņi tiek sodīti. It's very sad in a sense when that is the case with a devotee. Jā, tas ir ļoti apbēdinoši, tas ir saistīts ar bhaktām. But at least if they learn the lesson and become better devotees, well, that's good. Bet, ja viņi šādā te veidā caur sodu saņem mācību un viņi var mainīties un progresēt, tad tādā aspektā tas ir labi. And even Prabhupada sometimes he would really chastise a devotee. Pat Prabhupada, kā jūs zinat, viņš tiešām dažreiz ļoti pamācīja vai mēs varam uzskatīt sodīt. Anyway, there's one story. Jā, ir viens stāsts. That Prabhupada was chastising one of his servants every day. Un Prabhupada tātad sodīja vienu no saviem kalpiem katru dienu. Once a day. But every day. Once a day, every day. Vienreiz dienā katru dienu. Right. But sometimes Prabhupada would chastise the devotee for something the devotee had not done. Bet dažreiz Prabhupada šo te sodīšanu piemēroja bhaktām, kuri to nemaz nebija darījuši, par ko viņus sodīja. Yeah. And so the devotee, he would know that Prabhupada's chastising me for something, but I didn't do it. It was someone else. It was him. Dažreiz bhaktas domāja, bet Prabhupada man tagad soda par to, ko es neesmu darījis, bet patiesībā to darīja lūk viņš. So next time Prabhupada does this, I will tell him, Srila Prabhupada, it wasn't me, it was him.
Jā, un nākamajā reizē, kad Prabhupāda tā vēlēsies ar mani rīkoties, es viņam pateikšu, nē, Prabhupāda, es taču tas nebija, tas bija lūk šis bhakti. So after a couple of days, he got chastised again like that. Un tātad pēc pāris dienām atkal notika tas, ka Prabhupāda šo te bhaktu sodīja. And he said, Srila Prabhupada, actually no, it wasn't me, it was him. Un tad viņš teica, Prabhupāda, bet patiesībā tas nebija es, kas to darīja, tas bija lūk šis bhakti. And Prabhupada said, I know. Un Prabhupāda teica, es zinu. And Prabhupada said, I am just trying to break your false ego. Es vienkārši cenšos tikt galā ar tavu viltus ego. This was told to me by the very devotee himself. Yeah. Un jā, šo te stāstu pastāstīja šis te bhakta, par ko tikko bija stāsts. Yeah, so anyway, Krishna knows what we need to make progress. Un tā vai savādāk Krišna zina, kas mums ir nepieciešams, lai mēs progresētu. And sometimes it can be a little shocking. Un dažreiz tas var būt pat šokējoši priekš mums. Giriraj Maharaj told me one experience of his. Un Giriraj Maharaj padalījās ar vienu no savām dzīves stāstiem vai pieredzi. He had just been down in South India enrolling life members and collecting donations. Jā, tas bija Dienvidu Indijā, kur viņš nodarbojās ar ziedojumu vākšanu. And he'd been extremely successful. Un viņš bija ļoti sekmīgs šajā te darbā, ko viņš darīja. And he came back and met Srila Prabhupada in Mumbai. Un viņš atgriezās un satika Mumbajā Srilu Prabhupādu. And Prabhupada was asking, yes, how was it? Un Prabhupāda jautāja, kā tev sokās, kā gāja? And Maharaj was saying, yes, we collected so much and made so many members. It was great. Un Giriraj Maharaj stāstīja, ka jā, mums tas viss bija ļoti labi, mēs tik daudz naudas savācām un uzņēmām par biedriem šos cilvēkus, kas ziedoja, viss bija lieliski. And Giriraj Maharaj said, but sometimes I feel the influence of Maya. Un Giriraj Maharaj turpināja, bet ziniet, dažreiz es jūtu tā kā mājas ietekmi tomēr. And Prabhupada said, Un Prabhupāda teica, you are always in Maya. tu vienmēr esi mājā. So Krishna knows, and certainly a great devotee like Prabhupada knows what is required. Un Krišna, tāpat kā arī tāds dižens bhakti kā Prabhupāda, viņi vienmēr zina, kas ir nepieciešams. So here in this case, we see that Devasa Muni, he is now seeing Ambarish Maharaj differently from how he was seeing him. Jā, un šajā stāstā, kā mēs redzam, Durvasa Muni šobrīd uz Mahārāģa Ambarišu skatās jau pavisam ar citām acīm, nekā viņš viņu redzēja un vērtēja iepriekš. Devasa Muni is a sannyasi. Durvasa Muni ir sannyasi, A mystical sannyasi. tāds mistisks sannyasi, And Maharaj Ambarish is a grihasta. un Mahārāģa Ambariša ir grihastka. So Devasa Muni thinks, these grihastas, they got to respect us sannyasis. Un Durvasa Muni bija tāds priekšstats, ka kas tad tie grihastkas, viņiem ir jārespektē, jāciena mūsu sannyasi. So when there was just a slight, possible, maybe bit of disrespect, Un ja tur būtu kāds maziņš tāds, tā kā necieņas moments vērojams, which wasn't actually disrespect, kas patiesībā tāds nebija. but with his eyes, he saw it, that this is disrespect. Bet Durvasa Muni ar savām acīm tomēr ieraudzīja un uztvēra to, ka tā taču ir tomēr necieņa. I must teach him a lesson. Un man viņam ir jāpasniedz mācības. I must kill him. Man vienkārši viņš ir jānogalina. That's a bit extreme. Mazliet ekstremāls pieejams, bet tomēr. And as we say sometimes, just imagine what he would have done. I mean, this was for drinking a little water. Un iedomājieties, ja tas bija tikai par to, kad Mahārāģa Ambariša padzērās mazlietiņu ūdens.
imagine what Devasa Muni would do if you stole his samosa. Un iedomājieties, ko Durvasa Muni jums izdarīt, ja jūs pamēģinātu noķiept viņa samosu. He'd like destroy the planet. Viņš varētu iznīcināt pat visu planētu. Yeah. So that was his fault. Jā, tā bija viņa kvalifikācijas trūkums. And he needed to be corrected. Un bija nepieciešams viņu kaut kā, koriģēt šo te momentu. He had done this sort of thing many times before. Un viņš šādā veidā jau bija rīkojies ļoti daudzas reizes iepriekš. Cursed people to die or to suffer for hundreds of years. Jā, viņš nolādēja cilvēkus un lika viņiem vai tikt nogalinātiem būt vai ciest simtiem gadu. But he never really done it with an elevated Vaishnava. Bet viņš nekad to nebija izdarījis ar šādu te godājumu un cildenu Vaishnavu. We do this seminar on the demons in Krishna's Vrindavan pastime. Mums ir seminārs, kura tēma ir demoni Vrindavanas lilās. And out of about 21 or so, 7 of them became demons because Devasa Muni cursed them. Un no 21 vai vēl pat mazliet vairāk šiem te demoniem 7 no viņiem kļuva par tādiem pateicoties tam, ka Durvasa kādu nolādēja. Because they had done some minor sort of wrong thing. Jo Durvasas ieskatā viņi bija izdarījuši kaut ko neīpaši labu. And the Supreme Personality of Godhead did not intervene. Un Dieva augstākā personība neiejaucās tajā. He let those people become demons. Dieva augstākā personība atļāva šiem te cilvēkiem kļūt par demoniem. And then later, much later, even thousands of years later, they became delivered by the Lord. Un pēc tam, pēc daudziem gadiem, pat dažos gadījumos 1000 gadiem, viņi saņēma atbrīvi, jo viņus nogalināja pat Dieva augstākā personība. Devasa Muni did not get chastised or punished for cursing them. Jā, un Durvasa Muni šajā gadījumā netika sodīts par to, kad viņš viņus bija nolādējis tādā veidā. Now he got immediately severely chastised. Bet šajā gadījumā viņš, kā saka, tika nekavējoties sodīts. Because Devasa had offended a great devotee. Jo Durvasa Muni bija apvainojis ļoti diženu bhaktu. And therefore Prabhupada says at the end of the purport, Un tāpēc Prabhupada šī te komentāra beigās saka, a Vaishnava can be understood by how much he's favored by the Supreme Lord. Jā, Vaishnavu var izprast par to, cik ļoti labvēlīgi pret viņu izturās Dieva augstākā personība. So of course there's a very important lesson there for us. Protams, šī ir ļoti nozīmīga mācība arī priekš mums. We must not offend the devotees. Mums nevajag apvainot bhaktas. Of course we shouldn't really offend anyone. Principā mums nevajadzētu apvainot nevienu. But particularly we should really make a point of not offending the devotee. Bet mums ir ļoti jāpiedomā pie tā, ka patiešām neapvainot bhaktas. Because you never know what Krishna will send your way if you do that. Jo jūs nekad nevarat zināt, kādu sodījumu sūtīs Krišna, ja jūs to darīsiet. You may say, well, I'm a devotee, Krishna won't treat me that heavily. Jūs varētu padomāt, bet es taču esmu bhakta, gan jau Krišna man tā īpaši bargi nesodīs. Anyway, don't start sort of, well, in English they call it second guessing the Supreme Lord. Jā, bet es jūs aicinu nedomāt šādā te kategorijā par to, ka jums būtu kaut kādas atlaides. Don't start deciding what Krishna should do with you.
Jā, nedomājiet un neprātojiet par to, kas Krišnam būtu jādara attiecībā uz jums šādā gadījumā. Because that's up to Krishna. Jo tas ir Krišnas ziņā. But we see that Durvasa Muni, because of being severely punished, he actually became corrected. Bet mēs redzam, ka šajā gadījumā Durvasa Muni saņēma tādu sodu, ka viņa uzvedība vai viņa īpašības un skatījums krasi izmainījās. So sometimes that severe treatment by the Lord is really mercy. Un te mēs varam redzēt, ka dažreiz šāds ļoti nopietnas sods, kas nāk no paša Dieva augstākās personības, viņai ir ļoti liela, tā kā žēlastība, liels labums mums. Prabhupada talks of one experience he had. Prabhupada padalījās ar vienu savu personisko pārdzīvojumu dzīves. He was in a class that Srila Bhakti Čaitanja was giving. Tā bija lekcija, kuru pasniedza Srila Bhakti Čaitanja Svāmī. And one elderly devotee who had bad hearing was sitting next to him, Prabhupada. Un šajā lekcijā viens no vecākajiem baktām, kam bija problēmas ar dzirdi, viņi netik labi dzirdi bija, viņš sēdēja atradās blakus Šrilam Prabhupādam. So every now and then that devotee would ask, what did he say? Un katru reizi, kad šis te bakti prasīja, ko lektors teica? Prabhupada would explain that he said this and that. Un Prabhupada viņam izskaidroja, ka to teica to vai to. After a while, Srila Bhakti Čaitanja stopped talking. Un pēc kāda brīža Bhakti Čaitanja Svāmī pārstāja runāt. And he pointed to Prabhupada. Un viņš parādīja šādā veidā uz Prabhupādu. And he said, you, Babu, would you like to sit here? Un viņš prasīja, Babu, vai jūs varbūt vēlaties nākt šeit, manā vietā? Would you like to speak? Varbūt jūs vēlaties runāt? And you can imagine that there may be 100 devotees there. Everyone turned and looked at Prabhupada. Jūs varat iedomāties, ka auditorijā bija aptuveni kādas 100 bhaktas vaišnavi, kur vienlaicīgi paskatījās uz Prabhupādu ar saviem skatieniem. So it was very embarrassing for Prabhupada. Jā, tas bija ļoti satraucošs moments Prabhupādam. But Srila Prabhupada took it as mercy. Bet Srila Prabhupada pieņem to kā žēlastību. And Prabhupada would say from time to that he would remember the incident from time to time. Un viņš šo te notikumu atcerējās ik pa brīdim. And he would think, how I got mercy from Guru Maharaj. Jā, un viņš tajos brīžos atcerējās un saprata, kādu žēlastību esmu saņēmis kā mācību no Guru Maharaja. Not how I got embarrassed by Guru Maharaj. Nevis kā viņš šādā veidā tā kā apkaunoja mani. How I got harshly treated. Jā, kā es saņēmu šo te apkaunojošo sodu. So like that, fortunately for Durvasa Muni, he had the association with the Supreme Lord in the meantime. Un šajā gadījumā šī satikšanās ar Dieva augstāko personību Durvasa Muni nāca ļoti par labu. So he managed, there was a change of consciousness. Un viņa apziņā notika izmaiņas, viņa apziņa izmainījās. His eyes were the same eyes. Acis bija tās pašas. So physically he's seeing things the same ways. No fizikas viedokļa, lai jūs saprotat, viņš jau redzēja lietas tādas, kādas viņas bija tāpat. You know, he didn't have an eye transplant. Jā, viņam netika transplantēts acu ābols. But he had a change of heart, change of consciousness. Jā, taču viņā notika šīs te sirds izmaiņas vai apziņas izmaiņas. And we all need, we're all practicing Krishna consciousness. That's very good. Un mēs visi praktizējam Krišnas apziņu, kas ir ļoti lieliski. But we have not reached the level of Maharaj Ambarish. Bet mēs neesam tomēr sasnieguši to līmeni, kādā atradās Maharaja Ambarish. We will have to go through some more training before we reach that level. Mums ir jāiziet cauri noteiktam treniņa pakāpēm, kamēr mēs sasniegsim šādu līmeni. And it may involve a little
chastisement, a little punishment. Un šajā te treniņa laikā mums ir jāsaņem kādas mācības vai kādi sodi pat. You know, it remains to be seen, but we will find out. Jā, nu, mums ar to būs jāsastopās un jāpieņem tas. So, anyway, Krishna's looking after all of us. Tā vai savādāk, Krišna ļoti rūpīgi seko katram mums līdzi. I think he's thinking about our little friend here, how to train him up. Un Krišna šobrīd varētu domāt, kā mūsu mazo draugu varētu mazliet arī, kā saka, pakoriģēt vai uztrenēt vai kādu mācību viņam iedot. Send him to school. Aizsūtīt uz skolu. Get sorted out at school. Right, yeah, so the thing is, it's a matter of change of heart, change of consciousness. Jā, tātad mēs runājam par to, kad ir jānotiek izmaiņām sirdī vai apziņas izmaiņiem. Yeah, and we have to pray to Krishna as aspiring devotees. We have to pray to Krishna that I know I have a long way to go. Un mums kā praktizējošiem Krišnas baktām ir jābūt šādai noskaņai, kad jā, Krišna, es zinu, man ir tāls ceļš ejams. So, but please help me, Krishna, to make progress and become a better, a proper devotee. Bet Krišna lūdzu palīdzi man kļūt par labāku baktu, cienīgu baktu. Yeah, you know, Krishna, there's more to come, but Krishna's done some things to me. Jā, mums ir jāsaprot, ka Krišna ir jau darījis kaut ko mūsu labā. He made me the chairman of the GBC body. Krishna made me the chairman of the GBC body. Krišna man ir ielicis GBC vadītāja amatā. 3 times. 3 reizes. It's a learning experience. Tas ir ļoti daudz pieredzes devis. The first time I thought Krishna, just before, I was like minutes before, I thought, Krishna, you're not going to make me the chairman of the GBC. Un pirms mani pirmo reizi ievēlēja par GBC vadītāju, es domāju, Krišna, nē, tas nevar būt. And I thought, you know, if you really want me to, I'll try my best. Un es domāju, labi, ja tu tā gribi, es darīšu visu to labāko. But if you really want me to, I think you're crazy. Bet ja tu patiesi to vēlies izdarīt, man liekas, ka tas ir mazliet neprātīgi. The pravda, it's my confession. Tā ir mana atzīšanās. Because I just couldn't imagine it. Jo es to nevarēju pat iedomāties. So Krishna is working with us in different ways, trying to make us into better devotees. Jā, Krišna par mums rūpējās dažādos veidos un iedarbojās, cenšoties panākt to, lai mēs kļūstam par labākiem baktām. And this experience of Maharaj Ambarish was also a special experience for him to learn from. Jā, un šajā stāstā ar Maharaj Ambarišu tas arī ir šāds te specifisks gadījums, kurā tika izdarītas zināmas mācības. And particularly for Durvasa Muni. Un it sevišķi Durvasa Muni gadījumā. And I don't know what happened to Durvasa Muni afterwards. Es nezinu, kas notika ar Durvasa Muni pēc tam. Did he become a devotee? Vai viņš kļuva par baktu? I mean, he's a little bit of a devotee sometimes. Viņā ir šis te bhakti elements dažreiz. But like, you know, did he come to the point of chanting 16 rounds? Bet vai viņš šī te rezultātā sāka skaitīt 16 apļus mahāmantras? Well, we don't know. Mēs nezinām. But anyway, it's an interesting point. Tā vai savādāk, tas ir ļoti interesants moments. Because sometimes people get some heavy punishment, but they don't learn. Dažreiz cilvēki saņem ļoti smagus sodus, bet tāpat viņi nemācās.
It's what they call in India, right? Bharat mein, smashan vairagya. Yes. Smashan vairagya means the renunciation of the cremation ground. Smašana vai ragie nozīmē atteikšanās no visa procesā, kad jūs jau tiekat kremēts. Right. That when you're at the cremation ground and your father or your mother or someone, they just died and they just got cremated like minutes ago. Un tad, kad jūs esat krematorijā un jūsu māte vai tēvs, viņi jau ir atstājuši ķermeni kādu laiku atpakaļ, then smashan vairagya means then you walk away, but you're thinking, look at what happened to my father. He just got burnt to ashes. Jā, un tad jūs saprotat, kad paskatieties, kas notika ar maniem vecākiem, piemēram, man tēvu, kas ir pārvērties pelnos. So I must not be so attached on the material level. Jā, tagad es saprotu, ka man nevajadzētu būt ļoti pieķērušamies tādā materiālā izpratnē. And then they keep that consciousness for a little while. Un tad šī apziņa kādu brīdi saglabājās. But then after a little while, they forget about it and then it's just let's enjoy again. Pēc kāda laiciņa šī apziņa atkal aizplīvorojās un iestājās cits apziņas stāvoklis, kas saka, hei, dzīve ir jauka. So that smashan vairagya is a very temporary state of renunciation. Un šīs te atsacīšanās stāvoklis ir ļoti īslaicīgs. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Any comments, questions? Maharaj, please. It does for Western example, we smash vairagya. Visiting tooth doctor. Visiting two doctors. Tooth. Tooth doctors. I will not eat seeds anymore. It's like Ananda Varhana Maharaj padalījās ar rietumniecisko šo te atsacīšanās momentu, kur viņš teica, ka pēc zobārsta apmeklējuma, kad zobārsts ķērās pie zobu labošanas, viņš vairs saldumus neēda. And I remember when I was young, they didn't have anesthetic. They just drilled straight. Sorry, Maharaj. I remember when I was young, I went to the dentist, like 60 years ago or more, and they did not have anesthetic. Jā, Maharaj saka, ka ļoti sen atpakaļ, kad viņš bija jauns, viņš apmeklējot zobārstu, tajā laikā vēl nebija šie anestēzijas līdzekļi. And they drill. They drill. Just like they drill when you've got anesthetic. Jā, un viņi urba tāpat kā mūsdienās, kad jums ir anestēzijas līdzekļi pieejami. And I hated, and Maharaj hated, going to the dentist. Jā, un es necietu doties un apmeklēt zobārstu šī iemesla dēļ. And I hated the dentist. Un es neiedzēju zobārstu. Or I've heard women say in a few cases, like a day or 2 days after giving birth to a child, I'm never going to have another child. Un es esmu dzirdējis, ka sievietes pēc dzemdībām, kādā pirmajās dienās viņām ir tāda svēta pārliecība, ka es nekad vairāk nedzemdēšu. Thank you, Maharaj. Any other comment, question? Oh, yes, Mataji. Durvasa Muni is famous for giving curses, but sometimes he gives blessings. Like, is it true that he was the one who gave Radharani blessing that she would give? Can you tell me? Yeah, actually when I was here just a few weeks ago, we told that story, how Durvasa Muni blessed, gave like a benediction to Radharani. Durvasa Muni
parasti viņš nolāda cilvēkus, bet dažreiz viņš arī dod svētības, kā bija, piemēram, gadījumā Radharānī. Un Bhakti Čaitanja Svāmī Mahārāģis saka, jā, ka mūs vienā no lekcijām, kādu laiciņu atpakaļ, mēs runājām par šo te momentu, jā, kad Durvasa Muni arī dod šīs te svētības. Yeah, right. So, because he is a partial expansion of Lord Shiva. Jo viņš ir Šivas daļēji ekspansija. So he has that type of nature, easily pleased, easily angered. Un viņam ir šī te daba, kas piemīt arī Šivam, ļoti viegli iepriecināt, bet ļoti viegli arī saniknot. Anyway, that time, Durvasa Muni is walking through Braj Mandala near Yavat. Jā, tajā laikā Durvasa Muni ceļoja apkārt pa Braja Mandalu netālu no Javata. It's very hot and dry. Bija ļoti karsts un sauss. He's very hungry and thirsty. Durvasa Muni bija ļoti izsalcis un izslāpis. He meets the gopis. Viņš satika Gopi. And says, dear girls, I'm so hungry, could you give me something to eat? Un es esmu tik izsalcis meitenes, vai jums būtu kaut kas, ar ko man pacienāt uzēst? And they recognize, oops, it's Durvasa Muni. Un Gopi saprata, ka tas taču ir pats Durvasa Muni. We got to be careful here. Mums jābūt uzmanīgām ar šo personību. He will curse us, each one of us, to become the 99th wife of some cranky old man. Viņš mūs droši vien nolādēs un mēs kļūsim par sievām kādam vecam negaļīgam vīram. So they told him, no problem, we'll race home and get nice prasad. We'll be back in 15 minutes. Jā, un viņas teica, nav problēma, mēs tūlītās ātriņām dosimies uz mājām un dabūsim, sarūpēsim ļoti labu prasādu. And he said, actually, I want something now. Un viņas teica, ka jā, mums tam vajadzēs tur kādas dažas 15 minūtes, bet Durvasa Muni teica, nē, man vajag to tagad. So Radharani had some Yamuna water. Radharani bija mazliet nedaudz Yamunas ūdens. She poured it in one of her hands. Jā, un viņa to ielēja sev saujā. Got some dust from the ground. Paņēma putekļus no zemes. Mixed it with the Yamuna water. Sajauca to visu kopā. And made a mud cookie. Un uztaisīja tādus smilšu cepumiņus. And said to Durvasa Muni, here, go ahead. Un piedāvāja Durvasa Muni, lūdzu, Muni, cienējieties. And Durvasa Muni is looking at this mud cookie and thinking, are you serious? Durvasa Muni ieraugot šo cepumiņu nodomāja, tu tiešām nopietni to domā? But the other gopis said, look, try it, she's very clever. Un cita Gopi teica, nē, Durvasa Muni, pamēģiniet, viņi ir ļoti saprātīgi. So he took a little nibble. Un viņš ar zobiem maziņu drupatiņu pagaršoja. And it tasted so nice. Un viņš saprata, ka tas garšo tik neatkārtojami labi. He ate the whole thing. Un āpēda visu cepumu. Then he said, can I have another one? Prasīja, ir vēl? And he had a whole feast of mud cookie. Un tad viņš ķērās klāt visiem smilšu cepumiem, kas tur tik bija pieejami. And at the end he was so happy he blessed Radharani. Un beigās, kad viņš to visu bija notiesājis, viņš bija tik apmierināts, kad viņš deva svētību Radharani. 2 blessings. 2 svētības. Whatever you cook will taste like nectar. Lai ko tu arī gatavotu, tas viss garšos kā nektārs. Whoever tastes your cooking will never get sick. Un jebkurš, kurš pagaršos to, ko tu esi gatavojis, tas nekad neslimos. And when Mother Yashoda heard about that, she arranged Radharani would cook every day for Krishna. Un kad mamiņa Yashoda to uzzināja, tad viņa nokārtoja to tā, lai Radharani turpmāk gatavotu Krishnam katru dienu. Of course, Radharani did not need such a benediction to be able to cook like that. Nu, kā mēs saprotam, Radharani nevajag šādu svētību, lai viņi varētu gatavot šādā veidā. Anyway, it's part of the lila. Bet tas ir tā vai savādāk, tā ir, kā saka, lilas daļa. Hare Krishna. And Radharani cooks so well
She's been cooking for Krishna twice a day for a long time. Un Radharani tik labi gatavo, ka viņi Krišnam gatavo 2 reizes dienā ļoti ilgi jau. She never repeated one preparation. Viņa nekad neatkārto to, ko viņa ir pagatavojusi. You know, like plain halava. Un, piemēram, halava. Next day, halava with raisins. Nākamajā dienā halava ar rozīnēm. Next day, halava with sultanas. Un pēc tam halava ar dzeltenajām rozīnēm. Next day, halava with cashews. Un pēc tam nākamajā dienā halava ar Indijas riekstiem. Not like that. Just different preparation. Respektīvi, ne tā, ja, ka, lai jūs neuzturat to, ka šis ir atšķirības, nē. Viņi gatavo pilnīgi atšķirīgu, katru dienu ir pilnībā atšķirīgs ēdiens. And I was told that at the Dwarkadish temple in Mathura, Mathurā Dwarkadiša templī bija šāds te stāsts. that on Govardhan Puja, they call it, what do they call it? Anakut. Yeah, mountain of food. Govardhan Pujas laikā, ko sauc par Anakuta, They do generally not less than 3,000 different preparations. parasti viņi gatavo ne mazāk kā 3000 ēdienus, dažādus. I know. Can you do that? Vai jūs to varat? You need to practice. Jums jāmācās, jāpapraktizē. Anyway. Srila Prabhupada ki jai. Srimati Radharani ki jai.